Re! Viss ēters ir te! Jaunizveidotā ekonomisko lietu tiesa strādājusi jau 6 mēnešus. Šo pusgadu, kā tiesas priekšsēdētāja pienākums pilda to, un to ir vadījis Miķelis Zumbergs, 17. septembrī tieslietu padomē viņu ieceļot tiesas priekšsēdētāja amatā uz 5 gadiem. Ekonomisko lietu tiesas priekšsēdētāja Miķelis Zumbergs šorīt esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs tiešām jau ieskicējām pusi gads kopš darbu sākus ekonomisko lietu tiesa. Kā jūs teikt par pirmajiem tiesas darba rezultātiem, darba specifiku, kādus secinājumus jūs jau varat izdarīt par šo pusgadu? Jā, sākuši esam tādā diezgan sarežģītā laikā. Nācies ir pielāgoties visiem ierobežojumiem. Un arī saņem to lietu ziņā, šis laiks ir bijis diezgan dinamisks. Par izskatīšanas rezultātiem esmu... Varēja būt labāk, bet esmu priecīgs, tāpēc ar cerībām raugos uz nākotni. Jā, par dinamiku noteikti liecina arī šis skaits 110 lietas. 6 mēnešu laikā ekonomisko lietu tiesa ir izskatījusi. Kāda apjoma un kādu raksturu lietas tās pārsvarā ir bijušas? Jā, mūsu rezultāts ir grūti salīdzināt ar citām tiesām, jo mums ir tā lietu specifika daudz savādāka. Mums daļa ir civillietas, kas ir uzņēmēju strīdi, būvniecības strīdi un teiksim, akcionāru savstarpējie strīdi. Un tad ir lielākā daļa tomēr ir izrādījusies krimināllietas, kas saistītas ar noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Un tās bieži vien ir apjomīgas. Tiešām mums atnāk 4-5 sējumi. Tas ir vidējais apjoms. Un tad katrā sējumā apmēram 250 lapas. Šī mēneša sākumā starp citu interesanta ziņa parādījās. Augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupiš bija izteicies, ka noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanas lietās izmeklēšanas daļa mēdz pieturēt citai pēdiņās lietas, lai gan izmeklēšanas darbības netiek veikti. Turklāt procesi par noziedzīgi iegūtu mantu bieži tiek nodoti tiesai pašā pēdējā brīdī. Vai esat novērojuši arī šādu te parādību? Jā, es varu piekrist, bet tajā pašā laikā man negribas pārlieku kritizēt izmeklētājus. Viņiem, manuprāt, ir tā slodze vēl lielāka nekā mums. Tas, kur viņi varbūt kļūdās, viņi pārāk cer uz kaut kādu starptautisko sadarbību, ka viņi saņems vēl kaut kādu atbildi, jo tās lietas bieži vien saistītas ar starptautisko noziedzību un nepieciešams atbildes no citām valstīm. Bet tas galvenais pierādījuma apjoms jau pārsvarā ir iegūts jau pašā izmeklēšanas sākumā. Un es rosinātu izmeklētājs domāt par to, ka varbūt jau nevilkt līdz pēdējām brīdim, kad steigā, tad tas viss būtu jādod tiesai, bet jau laicīgāk to darīt. Jā, kā jums par vedas sadarbību ar izmeklētājiem, jo arī tas, ko Strupiš kungs norādīja, ka izmeklēšanas laikā pārāk lielā mērā ir tāda paļaušanās uz to, ko ir pateicis finanšu izmeklēšanas dienests, un savukārt tāda reāla pierādījuma meklēšana, tur ir dažādas tās situācijas. Jā, tas arī ir viens no aspektiem, ko esam novērojuši tiesā. Ceram, tuvākā laikā jau ar saviem tādiem kaut kādiem apkopotiem secinājumiem kontaktēties ar izmeklēšanas iestāžu vadību un uzsākt diskusiju par šiem jautājumiem, lai labākā kvalitātē šīs lietas nāk pie mums. Jo skaidrs, ka finanšu izmeklējumi ļoti bieži ir arī ļoti sarežģīti, ļoti komplicēti, un tie prasa gan ārkārtīgi specifiskas zināšanas, protams, arī vēlams pēc iespējas plašāku pieredzi, lai to lielo bildi redzētu, un tās schēmas varētu atklāt un savilkt kopā. Kā ir ar tām zināšanām specifiskajām tieši izmeklēšanas procesā? Tas tā ir, un man pašam ir 15 gadu pieredze nodokļu PVN krāpšanas pētīšanā. Līdz ar to es jau redzu tajos materiālos kaut kādas schēmas, kaut kādas sakarības, bet cilvēkam, kurš ir tikko sācis, tas varētu būt ļoti smagi. Nesen ekonomisko lietu tiesā atsākta skatīt otrā digitālās televīzijas lieta, plašā lieta un ņemot vērā arī lietas dalībnieku lielo skaitu. Kādu jūs paredzat šo procesu turpmāko lietas izskatīšanā un arī cik ilgs varētu būt šis process? Cik man ir sanācis runāt ar tiesnesi, kurš skata šo lietu, viņš ir diezgan optimistisks, viņiem virzās uz priekšu tā lieta, diez vai viņa būs tik ilga kā... Kādu varētu būt šie termiņi? Tad nozīmē optimistiski skatās uz priekšu. Sākas šobrīd tad viss ar liecinieku nopratināšanu. Tad, kad tas tiks pabeigts, tad turpināsies jau tiesu debates. Un šobrīd ir tās sēdes rezervētas līdz kaut kādam janvārim. Un
apmēram tad jāsaprot, ka tiesnes, tas ir tas, ar ko tiesnes šobrīd rēķinās. Bet tas nav solījums, ka janvārī būs spriedums, bet tas tāds pārskatāms jau atskaits punkts. Nu, tas nav gadu gadiem katrā ziņā? Šķiet, ka nē. Jā, jo iepriekš tiešām daudz tiek runāts par tiesu izskatīšanas ilgumiem. Janvārs, tāds optimistiskākais variants, protams, tas nav solījums, bet tas tāds, tāds jau tomēr uzlabojums noteikti šajā gadījumā. Jā, janvārs šobrīd ir laikam tas termiņš, kad ir tiesnesis plāno, ka būs pabeigta liecinieku nopratināšana. Ja mēs runājam tieši par ekonomisko lietu tiesas sastāvu, sākumā bija dažādi viedokļi, dažādi argumenti par tiesas sastāvu. Kā jūs teiktu, kāda ir tiesnešu pieredze un profesionalitāte izskatot lietas? Jūs domājat mūsu tiesu? Jā, jūs. Trīs no mūsu tiesnešiem šobrīd jau ir ar pieredzi tiesu sistēmā, nākuši kā tiesa palīgi. Man pašam, kā jau teicu, 15 gadu pieredze. Citi ir bijuši advokāti, maksātnespējas administratori. Tas arī ļoti svarīgi, skatot tieši ekonomisku raksturu lietas. Jo tā ir tā Frances otra puse. Jā, viņi tagad nāk ar jaunu skatījumu būtībā šeit iekšā, un tas ļoti vērtīgi. Tā mūsu kopējais kolektīvs ar visām dažādajām iepriekšējām pieredzēm. Bet jau projām jāteica, ka vakānces ir, un vakānču ir gana daudz, līdz 31. oktobrim vēl var pieteikties uz kopumā 10 vakānto tiesnešu. Uz 10. vakānto tiesneša vietu. Tātad vēl kolēģi arī meklējat. Ko sagaidat no potenciālā kolēģa? Entuziasmu un interesi pirmkārt. Tādu arī personības briedumu noteikti, jo tiesneša darbs prasa redzēt plašāk un domāt par to, kā spriedums ietekmēs. Jo tas nav tā, ka tur miljonus šurpa turpa vai gadi vairāk vai mazāk. Tas tomēr ļoti ietekmē cilvēku likteņus un tur ir vajadzīga laba nervu sistēma, lai šo darbu darītu. Pavisam īsi pandēmijas apstākļi, kā ietekmē lietu skatīšanu? Mēs šobrīd izmantojam videokonferenču sistēmas. Tas mums ļauj strādāt arī attālināti un arī pat tiesnešiem reizēm ir iespēja atrasties mājās, ja tur kaut kādi apstākļi traucē to darīt tiesā klātienē. Tas ļoti atvieglo patiesībā, jo citādi mēs nevarētu šīs lietas skatīt. Sevišķi ņemot vērā, ka daudzi lietas dalībnieki atrodas ārvalstīs. Tie ir ārvalstnieki un viņi nevar pandēmijas dēļ atbraukt uz Latviju. Piedalīties lietas izskatīšanā. Tad digitāli tas tomēr joprojām ir iespējami. Tas ir iespējams, jā. Ko vēlam produktīvu darbu arī turpmāk. Un sākosim līdzi, kā, protams, arī ar digitālās televīzijas lieta. Jā, būsim atvērti, informēsim. Jā, paldies. Paldies arī par sarunu. Mēs sakām ekonomisko lietu tiesas priekšsēdētājām Miķelim